gerade abbricht. Das ist ja obvious. No Londons. No Londons? Ja, da ir man mājās pasaka. Pa Londonu? Jā, kur Peter Spence bija. Ui! Peter Spence. Un pielika pie stāba savu vēlu. Jā? Kas tev lasīja? Tēts un mamma lakas. Ui, tu patika? Jā, ļoti skaisti. Ļoti skaisti, jā. Tu smanīgi klausījies. Jā. Nu, tad jau labi, jo redz, ka tu to atceries, to var man ar pastāstīt. Tāds jau man bija sen, no Londonas. Mm. Tāds jau bija sen. Tavs teica, kādreiz bija Londonā, viņš teica? Viņš jau bija Londonā kādreiz. Mhm. Bet viņš jau nebija Londonā. No sapūts, un tad viņš vējēs, un tad nebija ēst. Jā, un tad Londonā palāsī arī ēst, bet tur bija ēst viss tāds ēdienas. Un tad viņš pārēd no daudz šīviem un pārēdās. Un tā kā, pārēdās? Un tad nu nokrita. Oj, oj, oj! Un tad es smēju, un tad es smējos, kāpēc viņš nokrita. Jā, nu tu gan baigā pasaku stāstītāji. Jā, un tad viņš gāja pie daktera, un tad visu ārstu. Kas viņam sāpēja? Nekas nebija. Nekas nebija? Nē. Nu, viņš tāpat tā nu gāja. Neredzēja, kur bija mājas un iegāja. Slimnīcā. Mm. Tagadījos, jā. Tad nākošajā dienā bija tāds sapūts, kad viņam jāiet sapūt, tad viņš bija nesmūks, nesmūks un metis. Ei, nu! Viss bija smējās. Pa tēti? Jā, kad viņš netīs. Nu, tu gan pasaku izdomāji. Tad